Labvakar kanālā RTV pareizs laiks ir 9 jūs ekrānos Latvijas ziņas un par ko tad šovakar stāstīsim? Latgales lielākās slimnīcas informē par situāciju saistībā ar COVID-19. 5 gadījumos analīzes nav apstiprinājušās, viens pacients vēl gaida. Valka un Valga dienu pirms robežas slēgšanas. Lai šo risinātu, esam kontaktējušies ar ļoti daudziem, ar ministriju valdību. Arī paši darba devēju un uzņēmumu ir noraizējušies. Liepājas bērnu dārzus apmeklē mazāk nekā puse audzēkņu. Sākumā gribēja varbūt slēpt kaut kādu informāciju no mums, bet mēs arī pateicām, ka ir krimināla likums un ir administratīvais likums. Sabiedrību satrauc rīt Liepājā gaidāmā pasažieru prāmi ierašanās ar 71 ārvalstīs bijušu personu. Visās tirdzniecības vietās, tajā skaitā veikalos, tirgu un aptiekās pircējiem būs jāievēro 2 metru distanci, tā informē ekonomikas ministrijā. Izņēmums būs vien mazie tirdzniecības veikali, kuru ietilpība nepārsniedz 100 kvadrātmetrus. Tādējādi visiem tirgotājiem un tirdzniecības vietām būs noteikta obligāta prasība izvietot norādes par sociālo distancēšanos. Par šādu norāžu neizlikšanu tirgotājiem varēs paredzēt administratīvo sodu, kā arī sodīt varēs pircējus, kuri neievēros drošības prasības. Tiesa pat labā nav plānotas tirdzniecības vietās izvietot valsts policijas pārstāvis, kas situāciju kontrolētu, tomēr ik viens par konstatētiem pārkāpumiem aicināt ziņot valsts policijai vai konkrētās pašvaldības policijai. Tiesa, lai šī prasība stātoši spēkā, par to lēmums jāpieņem ministru kabinetam. Valdība par to varētu lemt rītdienas 17. Marta valdības sēdē. Tāpat iedzīvotājs aicina iepirkties operatīvi un bez stresa, jo pārtikas pietiks visiem, tā uzsver ekonomikas ministrijas valsts sekretāra vietniece Zaiga Liepiņa. Viens no ieteikumiem sociālās distances ievērošanai ir izmantot iepirkumu ratiņus, nevis iepirkumu groziņus, jo ratiņi dod lielāku iespēju distancēties no citiem pircējiem. Tirgotāji norāda, ka nav pamats stresam par pārtikas krājuma trūkumu, nav pamats skriet uz veikalu pēc precēm, jo to pietiek. Ministrijas eksperti aicina iedzīvotājs arī mainīt savus iepirkšanās paradumus, iegādāties pārtiku un preces ilgākam laikam, lai pēc iespējas mazāk saskartos ar citiem pircējiem. Satiksmes ministrs Tālis Linkaits atļāvis rīt, kad jau būs stājies spēkā aizliegums pasažieru starptautiskajiem pārvadājumiem, Ventspils ostā ienākt prāmim no Zviedrijas, kas būs iespēja latviešiem atgriezties Latvijā. Zviedrijas prāmi operātors Stenaline prāmis no Nīnishamnas Zviedrijā Ventspils ostā piestās otrdien no rīta. No 17. marta tātad ir aizliegta personu un transporta līdzekļu pārvietošanās caur lidostu, ostu, dzelzceļa un autoceļa Eiropas Savienības ārējās robežšķērsošanas vietām, kā arī tajās vietās, kas paredzētas vietēju pierobežu satiksmē, izņemot kravu pārvadājumus. Ārvalstīs esošajiem Latvijas valsts piederīgajiem līdz 17. martam ir jācenšas pašiem rast iespēju atgriezties mājās, bet ja tas neizdodas, tad obligāti jāreģistrējas konsulārajā reģistrā. Tur var reģistrēties izmantojot portālu Latvija.lv vai arī ar konsulāro departamentu var sazināties pa tālruni 26337711. Nacionālā līdzsabiedrība ir Baltika pat labam saņēmusi vairāk nekā 1200 pieteikumus uz iespējamiem repatriācijas reisiem. Papildus ir Baltika reisiem, kas paredzēti šodien, tiek apsvērta iespēja sadarbībā ar Latvijas valstu organizēt repatriācijas reisus Latvijas pilsoņiem un pastāvīgajiem iedzīvotājiem, kuri vēlēsies atgriezties valstī pēc 17. marta. Un, lai apzinātu šos cilvēkus un plānot iespējamos reisus, ir Baltika mājaslapā var aizpildīt pieprasījumu formu uz iespējamiem repatriācijas reisiem. Latgales lielākās slimnīcas informē par COVID-19. Valstī jau vairākas dienas izsludināts ārkārtējs stāvoklis, to ievēro un stingrākā režīmā pacientus un apmeklētājus uzrauga arī slimnīcas reģionos. Rēzeknes un Daugavpils slimnīcās līdz šim ar vīrusa COVID-19 simptomiem uzņemti mazāk nekā 10 pacienti, un visiem analīžu rezultāti ir negatīvi. Viens pacients slēdzienu vēl gaida. Kopumā starpgadījumu neesot bijis, un iedzīvotāji ierobežojošos pasākumus medicīnas iestādēs uztver mierīgi. Vairāk nākamajā sižetā. Nav neko brīsmēgo, ka par saslimšanu, kai vīnaldzēga vai neadekvāta attīsme par tu. Tai sociālajus teiklūs rakstēja kaits Itāļais iedzīvotojs, jam pīkrēt arī orsti reģionūs. Pagaidām Rēzeknes un Daugavpils slimnīcās ar koronavīrusa simptomiem uzņemti 7 pacienti no dažādām vietām reģionā, pārsvarā atceļojuši no ārzemēm. 5 gadījumos analīzes nav apstiprinājušās, viens pacients vēl gaida atbildi.
Mēs ļoti ceram, ka arī šajā gadījumā atbildi būs negatīva. Pa šo visu laiku mums bija iestājušies divi pacienti, abiem tie analīžu rezultāti bija negatīvi, COVID-19 slimība nav apstiprināta. Pašlaik valstī ar vīrusu COVID-19 reģistrēti 34 saslimšanas gadījumi. Izplatības karte liecina, ka vienam līdz pieciem no saslimušajiem deklarētā dzīvesvieta atrodas Latgalē. Šobrīd slimnīcās un daudzās citās valsts un pašvaldību iestādēs ieviesti stingri apmeklētības noteikumi, daudzi no pakalpojumiem nodrošināti attālināti. Latgales mediķi uzsver, režīmam ir jābūt. Visas valsts iedzīvotājiem ir uzdots vai likts pie sirds uzmanīties un pašiem sevi sargāt. Iedzīvotāji izturas ar sapratni. No šodienas Rēzeknes slimnīcā atceltas visas plānveida operācijas, mamogrāfijas skrīninga izmeklējumi un fizikālās terapijas procedūras. Daugavpils slimnīca pagaidām vēl nodrošina plānveida pakalpojumus. Abu slimnīcu vadība lūdz iedzīvotājus nekrist panikā un nepakļauties dezinformācijai. Tā nebūs līdzīgi, ka visur tiek izplatīta informācija, ka pacienti, kas tiks pierakstīti uz pašu rindas galu, ne, tiks viņš pabīdīti uz mēnesi pa priekšu un visu. Bez cīņas ar dezinformāciju reģioni ir nobežījušies arī par aparatūras, medikamentu, kā arī individuālo aizsarglīdzekļu pieejamību. Labprāt veidotu rezerves, bet nav kur pirkt. Un nevis kas tiek piedāvāts tirgu, ja atbilst visam tam prasībām par piegādēm, tur arī tas cenas jau sen neatbilst faktiskai reālai pašizmaksai. Tomēr par spīti grūtībām abas lielākās Latgales slimnīcas pašlaik ir gatavas arī sliktākajam iespējamam slimības izplatības scenārijam. Mēs esam šobrīd lēmuši tā, ka ja nedod Dievs šī saslimšana izplatīsies vairāk un lielākos apmēros, tad tam tiks atvēlēta visa infekcijas slimība nodaļa. Vajadzības gadījumā mēs tad visu ēku varam atvēlēt. Medicīnas darbinieki atgādina, ka visiem ir jādomā ne tikai par sevi, bet arī apkārtējiem, tāpēc svarīgi stingri ievērot norādījumus par personīgo higiēnu, distancēšanos no citiem cilvēkiem, kā arī obligātu pašizolēšanos atgriežoties no ārzemēm. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Daudziem Valkas pilsētas iedzīvotājiem ikdienā ir nepieciešams doties uz kaimiņu pilsētu Valgu, jo tur strādā, īrē dzīvokli vai apciemo tuviniekus. Ar rītdienu 17. martu Latvijas un Igaunijas robeža uz laiku būs slēgta jaunā koronavīrusa ierobežošanas dēļ. Tādēļ arī daudziem Latvijas valsts piederīgajiem, kuriem ikdienā ir nepieciešamība šķērsot robežu, ir neskaidrības un bažas, vai būs tāda iespēja. Plašāk Midzemes televīzijas sižetā. Vēl šodien Valkas un Valgas pilsētas pašvaldības mēģināja rast risinājumu tam, kā šķērsot robežas tiem valcēniešiem, kuri strādā vai dzīvo Igaunijā, bet kuriem nav uzturēšanās atļauja vai Igaunijas ID kartes. Valgas pašvaldības vadītāja Estera Karuse stāsta, kad viņu pilsētu pašvaldībām ir izdevies pārliecināt Igaunijas valdību. We have been in contact with a lot of people. Lai šo risinātu, esam kontaktējušies ar ļoti daudziem, ar ministriju valdību. Arī paši darba devēju un uzņēmumi ir noraizējušies, bet mēs guvām pozitīvu atbildi. Jā, viņi Valgas un Valgas robežai dos atļauju. Vēl nav zināms, kā tas praktiski notiks, kā šie cilvēki tiks cauri. Vai tas būs kāds saraksts, kas būs redzams elektroniski vai uzrādot ID karti? Igauņu uzņēmējiem tā arī ir problēma, jā. Jo skaidrs, ka viņiem visa ražošana ir uzbūvēta tā, kad ir uzņēmumi, kur piemēram trešā daļa darbinieki ir no Latvijas. Valkas pilsētas pašvaldība aicina atsaukties tos novada iedzīvotājus, kurus skars robežu slēgšana, lai varētu sastādīt sarakstu un apzināt šo cilvēku skaitu. Valkas novada doma šodien lēmusi arī par papildus piesardzības pasākumiem Valkas novadā, kuri attiecinām uz gados vecākiem cilvēkiem. Nodrošināsim, ka visiem tiem cilvēkiem, kuriem nav tuvinieku vai draugu, kas var piegādāt viņiem pārtiku zāles mājā, grāmatas no bibliotekas, ka to nodrošināsim mēs tādā veidā, lai nav tiešais kontakts, un aicināsim visus šos cilvēkus faktiski arī būt tādā savā mājas karantīnā. Jau šobrīd uz Latvijas-Igaunijas robežas tiek stādināts vieglās automašīnas un kravas transporta vadītāji, lai informētu par COVID-19 piesardzības pasākumiem un higiēnu.
Valsts policijas un robežsardzes darbinieki, kuri kontrolē transporta plūsmu, interviju sniegt nevarēja, taču minēja, ka pagaidām vēl īsti nav skaidrs par vairākām praktiskām lietām, kas saistītas ar robežu slēgšanu. Santa Adamson, Reinis Žagriņš, Vidzemes televīzija. Pēc Izglītības un zinātnes ministrijas izplatītā aicinājuma vecākiem vest bērnus uz pirmskolas izglītības iestādēm tikai tad, ja nav citu iespēju, kur viņus atstāt pieskatīšanai. Šodien Liepājas bērnu dārzos apmeklējums bija zem 40%. Daudzus arī uztrauc, vai var paļauties uz vecāku godaprātu, ka uz bērnu dārziem tiešām netiek atvesti bērni, kuri nu pat bijuši ārzemēs vai kontaktā ar COVID-19 slimnieku. Savukārt Liepājas izglītības pārvaldē līdz ar audzēkņu skaita samazinājumu šīs nedēļas laikā ir pieņem lēmums, vai daļu bērnu dārzu darbinieku nesūtīt atvaļinājumā. Turpina TV Kurzeme. Pēc aicinājuma saistībā ar koronavīrusa izplatību rūpīgi izvērtēt iespējas atstāt bērnus mājās, jau pagājušā piektdienā uz Liepājas pirmskolas izglītības iestādēm devās mazāks audzēkņu skaits nekā parasti – aptuveni 40%. Savukārt šorīt pēc pilsētas izglītības pārvaldes teiktā tas bijis vēl mazāks. Pašlaik tā kā ops pieskat. Bet pēc tam varbūt, ka darba mainīsies, un tad patvarēšu. Jūs prāt, tā būs drošāk? Jā. Man ir darbs, man nav kur atstāt, omas nav mums. Viens no Liepājas bērnu dārziem stārķis ikdienā parasti uzņem aptuveni 240 bērnus, taču šodien šeit bija atvests tikai 56 bērni. Viņu vecākiem rakstiski jāapliecina, ka mazais nav bijis ārzemēs un nav bijusi saskarsme ar slimnieku. Vizuāli apskatām, jautājām, vai nav temperatūra, vai nav kaut kādas pazīmes, vai klēpes, vai citas lietas. Skatāmies uzmanīgi. Tomēr sabiedrībā jau izskanējušas bažas, ka pirmskolas izglītības iestāžu pedagogiem jāpaļaujas tikai uz vecāku godaprātu, jo pārbaudīt viņu sniegtās informācijas patiesumu īsti nav iespējams. Piemēram, šajā pašā bērndārzā šodien fiksēts gadījums, kad vecāki mēģinājuši noslēpt nesen braucienu uz ārzemēm. Pedagogi to tomēr uzzinājuši un konkrētais bērns iestādē nav ielaists. Sākumā gribēja varbūt slēpt kaut kādu informāciju no mums, bet mēs arī pateicām, ka ir krimināla likums un ir administratīvais likums, kas regulē šo situāciju, ja vecāki saka mums nepatiesu informāciju. Šeit jau ir uz godu prāt, ka tie ved, nu, tiem, kam nav bijis tās saskars, nu, mēs jau izpaļaujamies uz to, ka nu, cerams, ka nebūs nekas. Tā kā bērndārzos esošo audzēkņu skaits krasti samazinājies, Liepājas izglītības pārvalde šīs nedēļas laikā pieņems lēmumu, kā turpmāk organizēt pirmskolas iestāžu darbu, vai tos bērndārzus, uz kuriem ved tikai pārdesmit bērnus uz laiku neslēgt, un audzēkņus nepievienot citām iestādēm, un vai darbā jāierodas visiem darbiniekiem. Ir jādomā, kā mēs rīkosimies attiecībā uz viņu darba laiku, darba samaksu un citiem saistošiem jautājumiem. Iespējamais risinājums varbūt ir bezalgas atvaļinājums, varbūt ir atkal algas atvaļinājums kārtējais, ir jārisina šie jautājumi, bet konkrēti lēmumi vēl nav. Gadījumos, kad bērnu dārza audzēknim tiks pamanītas saslimšanas pazīmes, pedagogi instruēt bērnu nekavējoties izolēt no pārējiem un tad zvanīt vecākiem, kuri pieņems tālāk lēmumu izsaukt ātro palīdzību vai paši doties pie ģimenes ārsta. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Ņemot vairāk valdības ārkārtējās situācijas izsludināšanu valstī no 17. marta pasažieru pārvadājumiem tiek slēgtas visas robežas. Taču rīt Liepājas ostā ienāks pēdējais pasažieru prāmis no Vācijas. Jau tagad sabiedrībā ir manāms satraukums, lai gan Liepājas pašvaldība un SEZ pārvalde sola atbraukušiem veikt pastiprinātas pārbaudes. Savukārt Liepājas lidostā pasažieru pārvadājumus uz Rīgu nodrošinās vēl biežāk un ar lielākām lidmašīnām. Rīt Liepājas ostā pulkstens vieniem dienā pietāvosies pagaidām pēdējais prāmis no Vācijas ar aptuveni 100 cilvēkiem. Sadarbībā ar centrālo laboratoriju uz vietas visiem pasažieriem tiks veiktas nepieciešamās pārbaudes, tai skaitā COVID-19 testi, kā arī maksimāli tiks nodrošināta pasažieru transportēšana uz viņu mājām, lai izvairītos no kontaktā ar sabiedrību. Mēs viņus nogādāsim no prāmja līdz ofisam un mums speciāli uzgādāmā telpa. Tālāk mēs esam jau sazinājušies ar Liepājas SEZ, kur tālāk koordinēs visu šīs darbības ar mediķiem un vispār jo kā
notiks šīs pārbaudes. Kā ikvienu Covid testu tiek pārbaudīts 6 stundas, tātad pēc šī testa veikšanas iedzīvotājs saņem instruktāžu par to, kā jārīkojas tālāk. Mēs arī nodrošināsim katram masku. Skaidrs, ka lielākā daļa no šiem pasažieriem ir ieradušies ar personīgo transporta līdzekli. Nobrauc no prāmja ar personīgo transporta līdzekli, viņi dosies tālāk ar to. Uzņēmumā Terabalt neapstāsies kravu pārvadājuma darbībām. Darbiniekiem nāksies saskarties ar iebraucējiem, taču esot iegādāti speciāli dezinfekcijas līdzekļi un tiks ievēroti drošības pasākumi. Uzņēmuma pārstāvis stāsta, ka ņemot vērā vairākus ierobežojumus, jau tagad aptuveni par 10% samazinājies apgrozījums, taču kopumā Liepājas osta turpina darbu ierastajā režīmā. Liepājas osta un arī cits Latvijas osta šobrīd strādā un turpina veikt kravu pārvadājumus, tāpēc ka tas ir ļoti svarīgi, lai nodrošinātu gan iedzīvotājus ar dažādām pārtikas precēm un citu produkciju, tāpat tās arī mūsu ražošanas uzņēmumu, gan izēvielu piegāde, gan gatavās produkcijas eksporta. Neskatoties uz to, ka pārvietošanās ārpus valsts robežām no rītdienas būs ierobežota, Liepājas lidostā turpināsies iekšzemes lidojumi. Maršrutā Liepāja Rīga-Liepāja. No rītdienas iedzīvotājiem būs pieejams jauns lidojumu grafiks, proti tikt uz galvaspilsētu un atpakaļ darbdienās varēs divas reizes dienā, savukārt brīvdienās vienu reizi. Reises nodrošinās ar lielākām Airbus tipa lidmašīnām. Šis jaunais Baltic grafiks, protams, sekmē to, kad lidos strādā darbiniekiem darbs ir pilnā apmērā. Protams, jārēķinās, ka vīruss ir nopietns apdraudējums un katram pašam atbildīgi jāizvērtē. Nu, tāda viedokļa arī šī lielā lidmašīna noteikti dod iespēju sēdēt ļoti attālu vienam no otra. Drošības pasākumi lidostā nemainīsies, turpināsies jau iepriekš iesāktie, proti roku un telpu pastiprināta dezinfekcija, savukārt darbinieki nodrošināti ar individuālajiem aizsardzības līdzekļiem. Anna Jakšta, Līva Mieze, Aigars Breč, Elvijs Puķēvits, TV Kurzeme. Pagājušās nedēļas beigās visā Latvijā spēkā stājās plaši ierobežojumi, kas saistīti ar valsts izsludināto ārkārtējo situāciju. Ārkārtējā situācija valstī būs spēkā līdz 14. aprīlim ar mērķi ierobežot infekcijas izplatību. Viens no šādiem ierobežojumiem ar rītdienu, 17. martu, tiek atcelti starptautiskie pasažieru pārvadājumi caur lidostām, ostām ar autobusiem un dzelzceļa transportu. Valsts piederīgajiem un ārzemniekiem ar pastāvīgu dzīvesvietu Latvijā ļauts atgriezties un ārzemniekiem kārt ir ļauts izceļot no valsts. Ja cilvēks ir bijis kādā no COVID-19 skartajām teritorijām, viņam jāveic pašizolēšanās dzīves vietā jeb mājas karantīna un jābūt pieejamam saziņai ar ģimenes ārstu un citām ārstniecības personām. Tomēr, cik atbildīgi ir cilvēki un vai tiešām tie, kuri ceļojuši, ievēroš šos noteiktos ierobežojumus? Katrs darīs, ko viņš grib. Ja viņam vajag ārā, viņš ies. A, kāpēc gan ne? Viņš tā iespies pēc produktiem, ja viņam nav kas aiziet. Un, protams, ka tur nemaz nav divdoma. Uh-huh. Un tas, ka te atļāva visiem braukt uz ārzemēm, es nezinu par to. Tas variants tāds kā ārzemēs aizbrauc un pēc tam tagad brauc atpakaļ. Nu, to saku, vajadzēja tur pārbaudīt un šite pārbaudīt. Divos. Viņš jau tikpat labi viņš atpedīs savu to vīrusu šeien. Un nekāda tur, un tāpat viss slimos. Es domāju, tas atkarīgs no cilvēka. Ir, kas ir paškarantējās, ir, kam vienalga ir. Pēc tam brālis atbrauc pirms sākās lielā ažiotāža, jau uzreiz aizgāja 14 dienas mājās. Mm-hmm. Bet, tas ir no cilvēkiem atkarīgs. Man liekas, ka tas atkarīgs no cilvēka apziņas līmeņa, ja? Jo normāli tas būtu, ja viņi paliktās 14 dienas mājās. Ja? Jo būs tā kā būs, bet nu, mēs paši katru sevi sargājam, mazgājam rokas un tā. Bet viņiem tiešām vajadzētu palikt mājās. Nu, un ja ir aizdomas uz kaut ko, pārbaudīties. Es domāju, ka viņi nesēž visi mājās. Un es esmu pārliecināta par to, ka arī reāli saslimušo skaits ir lielāks nekā mēs redzam internetā. Nu, viens taču nevienam pakaļ nesteigās. Arī, piemēram, tie, kas ir slimie, nu, viņam taču neliks kaut kādu sargu. Un viņš gribēs aiziet uz veikalu, viņš arī aizies uz veikalu. Es gribētu ticēt, ka cilvēki ir atbildīgi. Tomēr nu, mums katram jānes atbildība par sevi un par saviem līdzcilvēkiem un ļoti gribētu tos ticēt, ka cilvēki tiešām ir atbildīgi. Lai pasargātu sevi un citus no vīrusa uzliesmojuma, iedzīvotāji, kuri atgriezušies no COVID-19 skartās valsts vai teritorijas, tiek aicināti veikt piesardzības pasākumus. Tostarp novērot savu veselības stāvokli divas reizes dienā mērot ķermeņa temperatūru. Ir jāsamazina tieši kontakts ar citiem, nedoties uz darbu, sabiedriskām vietām, krusturs liels skaits cilvēku, kā arī iespēja robežās neizmantot sabiedrisko transportu.
Ministru kabineta lēmums par ārkārtējās situācijas izsludināšanu ir saistošs pilnīgi visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un kā norāda valsts policijā, par šo noteikumu neievērošanu var tik piemērots attiecīgs sots. Ja būs informācija vai līdzcilvēki zvanīs informēs mūs par to, kad ir šāds te gadījums bijis, tad, protams, kad mēs arī reaģēsim, tā atbildība varētu būt gan administratīvā atbildība, gan arī krimināla atbildība. Tas atkarīgs no, protams, kad no sakām. Nav mūsu mērķis tagad kādu sodīt vai uzlikt naudas sodu. Mūsu mērķis ir pārliecināt, ka tā rīkoties ir bezatbildīgi un nepareizi attiecībā pret līdzcilvēkiem un sabiedrību kopumā. Tā kad, primārais būs, protams, kad profilaktiskie pasākumi un prevencija, ja šie cilvēki nesapratīs, tad, protams, kad vērsīsimies pret viņiem ar mums pieejamiem tiesiskiem līdzekļiem. Un nav jau arī pamata domāt, ka visi, kas ir atgriežušies, ir inficēti, bet viņiem pašiem būtu tā kā, jāsaprot, ka viņiem ir jāpild šis te ministru kabineta lēmumu šie te punkti un labprātīgi tātad jāizolējās, ja viņi ir atgriežušies no valstīm, kuras ir skāris šis te vīruss. Protams, ka tas ir katra cilvēka personīgais, vai varētu teikt, arī sirdsapziņas jautājums, un ne visi ir tik atbildīgi, un ne visi to dara. Kā norāda daudzi eksperti, tieši ar paškarantīnu un atbildīgu cilvēku rīcību joprojām ir iespējams samazināt jaunu inficēšanās gadījumu skaitu. Ierobežojošo pasākumu mērķis ir visu veselības un drošības jautājums, tāpēc aicinām iedzīvotājus būt atbildīgiem. Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Un ziņu turpinājumā vēl skatieties. Konkursa dišprojekts uzvarētāji par nākotni nebaidās. Nemainīs, es joprojām viņus izvēlēšos un es uzskatu, ka mazie veikaliņi ir tieši vislabākie, jo pulcējās mazāk cilvēku un šeit ir lielāka izvēle daudzreiz nekā arī lielajos veikalos. Līdz 14. aprīlim pārtraukts gatavošanās process Latvijas skola jaunatnes dziesmu un deju svētkiem. Kā arī turpināsim rubriku Latvieši aiz robežām. Engures novada Ragciemā nav lielveikala, bet arī konkurences netrūkst. Pašu ražotu preču veikala saimniece, kura savu darbību uzsākusi 2008. Gada ekonomiskajā krīzē, bet šogad iegūsi galveno balvu Latvijas lauku foruma konkursā, satraukuma pamatu īsti neredz arī tagad. Ja vien būšot iespēja iegādāties izēvielas, pārtika cilvēkiem vienmēr būs vajadzīga. Iemēģināt roku uzņēmē darbībā Agnesa Skudru iedrošinājas brālis 2008. Gada krīzes laikā. Pretēji ierastiem zvejnieku ciemos tās gan nav bijušas zivis, bet gan kūpinātas vistas. Darbs ar pārtiku nešķits viegls, tomēr ekonomisko krīzi izdevies pārdzīvot un vēlāk sākusies arī attīstība. Tad mēs sapratām, ka mūsu klienti taču grib arī kūpinātu gaļu. Mēs pamazām sākām kūpināt gaļu. Tad mēs saprotam, ka no gaļas taču var izgatavot arī kādu desu. Ko arī mūsu klienti vēlās. Pirms diviem gadiem, piesaistot Eiropas līdzekļus līderu programmā, sācies darbs pie lielākas tirdzniecības vietas būvniecības, kas šogad Latvijas lauku foruma konkursā dišprojekts 2019 iegūs galveno balvu. Saimniecei tas pirmkārt nozīmējot augstu klientu uzticību, kas ļauj optimistiski raudzīties uz nākotni arī šajā krīzes periodā. Jo es domāju, galvenais, lai mums būtu no kā ražot, jo, protams, ka mums nav tā kā varbūt ar zivīm, kad saldēta produkcija un var milzīgu saldētavu rezervēm turēt. Ja? Mēs strādājam no svaigas gaļas. Skatīsimies šobrīd, ja, kā tas viss risināsies, kā būs ar piegādēm, ja? bet šobrīd neuztraucamies. Pašreiz uzņēmumam ir vairāk sadarbības partneri, bet lielu daļu produkcijas saražo arī pašu 16 darbinieki. Un lai gan lietuviešu turistus tagad nomainījuši attālināti strādājošie, kuri pārcelšies uz vasarnīcām, vismaz pagaidām darbinieki jūtas stabili. Cilvēki nāk iepirkties gan darbdienās, gan brīvdienās vietēji iebraucēji. Tā kā man šķiet viss kārtībā. Jau šorīt tiek runāts par šīs krīzes ietekmi uz ekonomiku. Vai tas mainīs jūsu paradumus? Nemainīs, es joprojām viņus izvēlēšos un es uzskatu, ka mazie veikaliņi ir tieši vislabākie, jo pulcējās mazāk cilvēku un šeit ir lielāka izvēle daudzreiz nekā arī lielajos veikalos.
un lai gan konkurences netrūkst arī Ragaciemā, uzņēmīgā un enerģiskajā saimniece domā nevis par ķibelēm un dišķibelēm, bet gan par attīstību, jo arī pareizi virzītai enerģijai mēdz būt liels spēks. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Izsludinātā ārkārtējā situācija ietekmē arī gatavošanos Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkiem. Sliktākais scenārijs paredz svētku pārcelšanu uz nākamo gadu, un par šo tēmu plašāk stāsta Vidusdaugavas televīzija. Līdz 13. martam Latvijā vēl aktīvi norisinājās atlases skates, konkursi un mēģinājumi Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkiem. Piemēram, Līvānos 12. martā uz deju skati pulcējās 17 deju kolektīvi, bet līdz ar ministru kabineta rīkojumu par ārkārtas situācijas izsludināšanu tika pārtrauktas gan dalībnieku atlases skates un konkursi, gan mēģinājumi, kas bija paredzēti. Tā kā process apturēts uz vienu mēnesi līdz 14. aprīlim, tas var ietekmēt arī Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku norisi. Dziesmu un deju svētku sabiedrisko attiecību vadītāja Inga Vasiļjeva informē, ka svētku rīkotāji modelē dažādus svētku attīstības scenārijus, ņemot vērā situāciju valstī. Šobrīd tiek izstrādāti trīs scenāriji. Ja pēc 14. aprīļa visi ierobežojumi tiks atcelti un kolektīvi varēs turpināt gatavoties svētkiem, tad dziesmu un deju svētki notiks iepriekš plānotajā laikā, jūlija sākumā. Ja ierobežojumi turpināsies ilgāk, tad tiek izskatīts variants svētkus pārcelt uz augusta sākumu. Savukārt sliktākajā gadījumā Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkus varētu pārcelt uz nākamā gada vasaru. Dalībnieki gan pauž cerību, ka svētki notiks šogad, jo vēlme piedalīties ir ļoti liela. Ļoti gribas tikt uz dziesmu svētkiem. Es nevaru izteikt vārdos. Vai tu jau iepriekš esi bijusi varbūt kādos dziesmu svētkos? Nē, esmu. Tad šie tev būtu pirmie, ja jūs tiksiet? Jā. Man ļoti gribas būt dziesmu svētkos un laikam man gribētos, jo es nekad neesmu ar savu kolektīvu, ne hip-hopa kolektīvu, ne daudzas deju kolektīvu, nekur neesmu palikusi, piemēram, uz nedēļu, kā būs dziesmu svētkos. Mēs vienkārši uzstājāmies kaut kur, arī ne tikai Līvānos. Deju skatē, kas 12. martā norisinājās Līvānos, valdīja liels uztraukums, jo no rezultātiem atkarīgs, kuri kolektīvi tiks un kuri netiks uz dziesmu un deju svētkiem. Līvānu bērnu un jauniešu centrā informē, ka skates rezultāti ir zināmi. Ar tiem var iepazīties arī portālā jēkapilslaiks.lv. Bet to, vai ar iegūto punktu skaitu pietiks, lai kolektīvs kļūtu par svētku dalībnieku, varēs uzzināt tikai tad, kad visā Latvijā būs norisinājušās visas skates. Kad tas būs, tas atkarīgs no epidemioloģiskās situācijas valstī. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Ziņa turpinājumā rubrika Latvieši aiz robežām. Turpinām sekot līdzi, kā tad latviešiem ārzemēs izdodas pārvarēt šķēršļus, lai līdz pusnaktī atgrieztos dzimtenē. RTV raidījuma Ceļo dzīvo piedzīvo vadītājs Jānis Trautmanis vēl nedēļas nogalē strādāja Austrijā un ir viens no tiem laimīgajiem, kuram izdevās iegādāties lidmašīnas biļetes, lai jau šovakar atgrieztos Latvijā. Tad man lūk ir 16. marts, ir pirmdiena, ir pagājusi nedēļas nogale, par šo nedēļas nogali ir aizslēgti visi Alpu slēpošanas kurorti Austrijā, acīmredzot arī Francijā tiek slēgti kurorti, šobrīd ciet Šveicē un visur citur. Mēs esam iegādājušies pēdējo biļeti atpakaļ uz Latviju, jo tieši aizvakar tika izziņots, ka Latvijā pēdējā iespēja ierasties ir šodien vakarā, tad mēs esam iegādājušies pēdējo biļeti no Vīnas uz Rīgu, un šobrīd mēs dodamies ar vilcienu uz Vīni. Cik zinu, vēl daudz latvieši lido šobrīd no rīta ar priekšpēdējo lidojumu, vēl pārītis mēs tiksimies lidostā, tā kā jā, nu, visi ceļi vēl atpakaļ uz Latviju. Taču ne visi latvieši steidz uz mājām, daudzi turpina savas ikdienas gaitas ārzemēs. Un viena no tiem ir mūziķe Anna, kura it nemaz nebija sašatusi par šī rīta tukšajām Amsterdamas ielām. T-shirts in all the colors need more. Ir 10 no rīta, pirmdienas rīts, un esmu pašā Amsterdamas centrā un parasti. Es te nekad nevaru skriet, jo viss ir pilns ar cilvēkiem. Kamēr šorīt ir ļoti, ļoti maz,
arī tikai tādi skrējēji kā es, jo vakar vakarā ap 6:00 tika aiztaisītas visas skolas, visas kafejnīcas, visi bāri. Un jā, smieklākais bija tas, kad arī coffee shop, kur pārdodas visas jaukās zaļās lietas. Arī tie pusstundas laikā tika paziņot, ka tie aizvērsies, un tāpēc bija ļoti, ļoti garas rindas, un šiem mājas arī viens ir pilnīgi tā, ka cilvēki ķērtās pēdējās minūtes, kad viņi vēl var kaut ko nopirkt, jo viss būs ciet nākušās 3 nedēļas, un tas ir diezgan garš laiks. Kanāla RTV skatītāja Endija Ērgli strādā Austrijas pilsētā Grācā. Viņa uzskata, ka Latvijā ir laiku sākti drošības pasākumi, kas varētu labāk ierobežot vīrusa izplatību, jo, piemēram, Austrijā ierobežojumus sāka pieņemt tikai pēc 500. Inficētā gadījuma. Ļoti daudziem bija arī bažas par to, kas notiks, ja slēgs salonus, lielveikalus, daudz paliks bez darba un tā, bet valsts sola palīdzēt cilvēkiem, uzņēmējiem sola palīdzēt, lai viņi varētu izmaksāt algas saviem darbiniekiem. Tad katrā ziņā valsts nav vienaldzīga un ir arī tādi cilvēki, kuri to neuztur nopietni, kuri uzskata, ka palikšana mājās ir panikas celšana. Bet nē, tā nav panikas celšana. Tā ir vienīgā iespēja, kā mēs varam palīdzēt paši sev, paliekot mājās. Ar vakardienu ir izsludināts arī tāds noteikums, ka tu nedrīkst satikties ar citiem cilvēkiem, ar draugiem, ar jebkuru cilvēku, kurš nedzīvo tavā dzīvoklī vai tavā mājā. Respektīvi, tu nedrīkst uz ielas pastaigāties ar draugiem vai viņi nedrīkst nākt pie tevis ciemos. Tu drīkst iziet savā mājas rajonā, pie mājas mežā vai pie mājas parkā, pastaigāties ar saviem ģimenes locekļiem, kuri atrodas ar tev vienā dzīvoklī vai mājā. Kas, manuprāt, tas ir diezgan strikti, bet, manuprāt, ļoti pamatojoši. Soda nauda ir no 2 līdz 3 tūkstošiem, ja tu vienkārši izdomā pastaigāties ar draugiem ārā paballēties. Vairāk stāstus atradīsiet RTV Facebook lapā sižetu sērijā Latvieši aiz robežām. Bet tagad atgriežamies pie citiem notikumiem. Tautieši Lielbritānija, atzīmējot Peterborough Latviešu biedrības 10 gadu jubileju, sestdien aizvadījuši koncertu, kurā uzstājās latviešu dziedātājs Igo. Mākslinieks uz Angliju bija aizvedis arī savus apgleznotos traukus un mākslas darbus, sniedzot iespēju interesantiem nedēļas garumā baudīt Igo radīto darbu izstādi Pīlāģa sirds. Peterborough Latviešu biedrības nams ikdienā aktīvi organizē dažādas informatīvas tikšanās, diskutējot par latviešu iespējām atgriezties dzimtenē. Šeit notiek teātri, izrādes, izstādes, regulāri viesojas cilvēki no Latvijas. Bet aizvadītajā netais nogalē, atzīmējot biedrības 10. gada dienu, šeit viesojās latviešu dziedātājs Igo. Pasākums organizējam, lai saglabātu latvisko kultūru, lai saglabātu latvisko identitāti, lai latvieši sanāktu kopā un noturētu šo te kopības sajūtu, lai neizplūst visā pasaulē plašajā, lai sanāktu kopā, lai dalītos emocijās, lai dalītos atmiņās, dziesmās, dejās. Un piemēram, šodien dzējas skanēja, atcerētos autorus, lai būtu tāda kopīga sajūta. Mākslinieks uz Lielbritāniju bija atvedis savus radītos darbus, apgleznotos traukus, kā arī grafikas. Interesantiem nedēļas garumā bija iespēja aplūkot Igo izstādi Pīlāģa sirds. Es jau esmu iegādājusies, dažas no šiem man ir glāzītes, un man ir bļodiņa un šķīvītis. Mēs ļoti priecājamies, kad brauc uz no Latvijas slavenības. Priecājamies ar viņiem satikties un būt viņu koncertos. Viesojoties Anglijā, Igo aizvadīja 2 koncertus. Piektdien mākslinieks uzstājās Londonā, savukārt sestdien ar savām labākajām dziesmām priecēja klausītājs Peterborough. Lai gan uz koncerta bija pārdotas teju 80 biļetes, galvenokārt jau COVID-19 vīrusa straujās izplatības dēļ, ieradušies bija aptuveni 60 klausītāji. Cilvēki atnāca tie, kam vajadzēja šeit būt. Līdzjūta cilvēki tie, kam ir sirdī mīļa Igo mūzika, Igo dziesmas un manuprāt, bija ļoti brīnišķīgs koncerts. Anglijai speciāli par godu mēs ar Jānu sagatavojām 2 programmas. Viena bija, ko mēs nospēlējām Londonā, viņa bija
pilnīgi atšķirīgi no tās, ko cilvēki šodien redzēja un dzirdēja Peterborough. Jo biežāk šādi koncerti notiktu, jo labāk, es domāju, būtu abām pusēm. Gan tiem, kas dzīvo Latvijā, gan tiem, kas ir pārcēlušies uz dzīvi šeit. Peterborough Latviešu biedrība jau iepriekš aicinājusi uzstāties dažādus latviešu māksliniekus. Plānots, ka nākotnē Anglijā dzīvojošus latviešus ar savām dziesmām varētu priecēt dziedātāja Olga Rajecka. Lauri Jansons sadarbībā ar Uldi Valodi Lielbritānijā. Lai arī šonedēļ ir skolēnu pavasara brīvlaiks, pirms tā priecīgs notikums bija Jaunpiebalgas vidusskolas bioloģijas skolotājai Daigai Rubenei, kura ieguvusi Latvijas universitātes organizēto ekscelences balvu. Tā pulcē dabas zinātņu un matemātikas skolotājus, lai ieraudzītu labas mācīšanas prakses skolās un novērtētu, cik lielā mērā inovācijas izglītībā ienāk skolotāja ikdienā. Vairāk stāsta Vidzemes televīzija. Daiga Rubene ir bioloģijas skolotāja jau vairāk nekā 20 gadus, un kā pati stāsta, jau bērnībā sapņojas kļūt par skolotāju, bet dzīvē viss iegrozījies citādi un sanāca strādāt arī citā profesijā, kad tomēr sapratusi, mācīt skolēnus ir viņas aicinājums. Ekscelences balva ir profesionālās meistarības apliecinājums, kas arī plašākas sabiedrības vidū ļauj atklāt dabas zinātnēs un matemātikā patiesi izcils skolotājs, kuri spēja veidot laikam atbilstošu mācību procesu. Man kā skolotāja pirmkārt jau tas ir mana darba novērtējums. Un tieši no maniem kolēģiem, no skolas vadības un beigās arī atzinās no skolēniem un arī no vecākiem. Nu, tā ir pati lielākā vērtība, ja tev darbu novērtē. Lielākas atzinības nevar būt. Bioloģijas skolotāja grupā bija 5 konkursa finālistis, kuras vadīja un modelēja mācības stundas skolēniem, analizēja situācijas, risināja metodiskus uzdevumus. Tā ir arī platforma skolotājiem saistoša un oriģināla ideja apmaiņai. Daiga Rubene stāsta, ka ikdienā gatavojoties stundai vispirms padomā par to, kā teorētisko pusi savienot ar praktisko dzīvi. Iemācīties tikai teoriju, tas nav interesanti. Un ja viņi novērtē, ka tas ir viņu veselībai, viņu veiksmei, ja, viņu izdzīvošanai, pat tie visi bioloģiskie procesi, mums jau nebūtu ko ēst, mums nebūtu ko elpot, vispirms piedomāju pie tā. Katrā ziņā pirmais vārds, kas manāk prātā, ir interesantas un aizraujošas, jo bioloģija ir viens no priekšmetiem, manuprāt, pateicoties ir tīpaši mūsu skolotāji, uz kuru mēs varam iet ar prieku un ar aizrautību. Jo arī interesanti, tiešām interesanti mācīties. Stundas, protams, interesantas, un man arī ļoti patīk tas, ka skolotāji vienmēr stundām ierodas ar prieku, un vienmēr tāda deksme, un tāpēc arī mums visiem ir tāda vēlme mācīties un ar prieku to darīt. Skolotāji tāda apdāināta, jo bioloģija ļoti sarežģīta. Es domāju, to ir grūti tik viegli un tik saprotami pasniegt mums. Es, piemēram, man liekas, nevarētu tik labi paskaidrot un izstāstīt, kā viņa to vienmēr dara. Daigu Rubeni konkursam pieteica Jaunpiebalgas vidusskolas kolēģi, un kā atklāja skolas direktors Ārnis Ratiņš, nebija šaubu, ka viņai ir jāpiedalās, jo Jaunpiebalgas vidusskolā jau visens ir izcila bioloģijas skolotāji. Prieks, ka mēs esam pamanīti, ka ir novērtēts mūsu darbs un skolotājas darbs, un mēs līdz ar to arī parādām, ka nelielā lauku vidusskolā ir talantīgi skolotāji un talantīgi skolēni, un nebūt nav vajadzīgs, tā kā ministrija uzskata, varbūt tās, ka tikai lielajās skolās, kur ir ļoti daudz paralēlu klases un daudz skolēni, šeit rezultāti ir sasniedzami arī mazā skolā, tas viss ir izdarāms un ar rezultātiem labiem. Elīna Upīte, Envats Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Lai veidotu pārstāvniecību, kas suita kopienai svarīgus jautājumus aizstāvētu valstiskā līmenī, biedrība Suita kultūras mantojums ir izveidojusi suitu piederības kartes. Tās palīdzēs apzināt to cilvēku loku, kuri neatkarīgi no savas dzīves vietas atzīst piederību šai kopienai un vēlas iesaistīties suitu identitātes saglabāšanā. Vairāk stāsta Skrundes televīzija. Šis ir Šveriņ Ģerbons
Un šis ir tas suita karoks. Vienā pusē karte rāda suita kultūra telpas robežas ar Alsungu, Kuldīgas novada Gudinieku pagastu un Ventspils novada Jūrkalni, otra ar konkrētu kartes numuru apliecina piederību suitiem. Veidot šādas piederības kartes ir biedrības suita kultūras mantojums ierosinājums, lai arī suita kultūra telpa jau no 2009. Gada iekļaut UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma, kam jānodrošina neatliekama saglabāšana, sarakstā viens no iniciatīvas autoriem Grigorijs Rozen Tāls atzīst, ka nemitīgi nākas izjust apdraudējumu suitu identitātes saglabāšanai. Piemēram, šobrīd aktuālākā ir administratīva teritoriālā reforma, kā arī draudi lauku skolu pastāvēšanai. Nonācām līdz atziņai, kad suitiem nav tāda savu pārstāvniecība. Nav cilvēki, kam būtu mandāts suitu vārdā runāt uz āru, kas varētu piedalīties kādu svarīgu lēmumu pieņemšanā un tamlīdzīgi. Un ka tai kopienā ir jāorganizējās. Tā karš izdošana bija viena no tām lietām, jo cilvēkam jāpasaka, jā, es esmu tai lietai piederīgs. Glābšanas programmā ir paredzēts atbalsts dažādās jomās. Līdz šim vislabāk veicies ar kultūru un izglītību, kas vairāk bijusi pašu suitu rokās, nodrošinot novada mācību, rīkojot nometnes, iedzīvinot tradīcijas un tās saglabājot nākamajām paudzēm. Daudz grūtāk klājies ar valsts līmenī nodrošināmo ekonomisko atbalstu, piemēram, infrastruktūras uzlabošanu vai atbalstu uzņēmējdarbības attīstībai tieši šai reģionā, lai novērstu jaunu cilvēku aizplūšanu uz lielākām apdzīvotām vietām. Kopiena pati ir ņēmusies un darbojusies. Es pat teiktu, ka šobrīd šis nevis glābšanas plāns, tiek īstenots glābšanās plāns. Ja? Nu, tie slīcēji paši peld, tie ir labi sanāk, nu, un tad ir tur padomdevēji un atbalstītāji un līdzjūtēji. To glābēja šobrīd tā kā nav. Nu, to nu, glābēja, kas bija sākumā parakstījušies, ka viņi to darīs. Suitu piederības kartes var iegūt jau no pērnā gada septembra. Šobrīd tām pieteikušies aptuveni 200 cilvēku. Pieteikuma anketās lasāms, ka tie galvenokārt ir ar suitu saknēm vai kā citādi jūtas saistīti ar šo kopienu. Dalībnieki ir ne tikai no suitu kultūra telpas, bet no daudzām Latvijas pilsētām, arī no Kanādas. Pieteikties iespējams arī attālināti biedrībai suitu kultūras mantojums. Ieva Menefelda, Lants Pēršovits, Grundas televīzija. Cīņa ar latvāņu izplatību, alternatīvas zaļās enerģijas lietošana, kā arī mežu un sausās zāles ugunsgrēka novēršana. Šie ir tikai daži no mērķiem, ko kopīga projekta gaitā cer sasniegt 7 pašvaldības Latvijā un arī Krievijā. Katra no tām ir izvēlējusies saviem iedzīvotājiem aktuālāko problēmu jautājumu, un piemēram, Viļānu novadā dabas draugu centrā regulāri notiek izglītojošas darbinīces par zaļu dzīvesveidu. Nu pat ir apgūts, kā mājas apstākļos veidot bišu vaskadrānus un auduma maisiņus. Bišu vaskadrāna aizstās pārtikas plēvi, bet auduma maisiņš plastmasas iesaiņojumu. Tā ikdienu mazinot atkritumu daudzumu. Uzsver Ingūna Semule no Rēzeknes noda uzņēmuma Pordere, kas regulāri vada nodarbības par zaļu dzīvesveidu. Šajā reizē viņa viesojas dabas draugu radošās pētniecības centrā Dadzis un māca Viļānu iedzīvotājiem, kā vienkāršas lietas katrs pats var izgatavot mājās. Viņam ir iespēja sataisēt bitē, vēlāk izmotīs, sataisēt sātā, meklēt, kur tu vasku var nopirkt, vai nu uz veikalu aizīt, vai nu ar bitinīku sarunotē, vai kāda paša aktivitāte ar bērniem, piemēram. Darbnīcu apmeklētāji novērtē, ka nodarbība ir praktiska un jau zina, kur pašu veidotos maisiņus un vaskadrānas izmantos turpmāk. Pārtikas kaut kādu trauciņu apsekšanai un pārtikas ietīšanai. Vai iepriekš esat kaut ko tādu darījis? Nē, es nezinu, es nevarēju iedomāties, kas tas būs vispār. Man ļoti interesē, tāpēc atnācu. Vaskadrāniņas pirmo reizi. Somas mēs esam taisījušas. Jūsu klases biedri cik ļoti seko nu, tādam zaļam dzīvesveidam? Cenšamies sekot. Mums bija papīra liešanas darbnīca, kur no makulatūras, no pārstrādājumiem materiāliem neliekot neko klāt, tikai dabīgas krāsvielas, piemēram, kurkumu, ziedlipiņas, varēja izgatavot perfektas papīra loksnes. Mums vēl bija lekcija par kapsulas garderobi. Visas iepriekš minētās izglītojošās aktivitātes Viļānos īsteno pārrobežu projekta Zaļā paleta gaitā, kur līdz ar vairākām Krievijas pašvaldībām iesaistīti arī Viļekas, Balvu un Smiltenes novadi. Katrs sadarbības partneris realizē kaut ko savu, veicina apzinīgāku resursu patēriņu, risina arī gadiem ilgas problēmas. Vairāk uz latvāņu apkarošanu, viņa sāpirks inventāru un tiešām cīnīsies ar latvāņiem. Ir arī pašvaldības, kas realizē
ugunsdzēsēju brīvprātīgas brigādes. Zero waste ir palīdzēts kā trends, ļoti trendīgi būt zero wasteram. Bet ir jāsaprot arī tas, ka ir kaut kas arī, kaut kam ir robežas, kaut kas ir mūsu spākos. Kaut kas nav mūsu spākos. Manā pilsētā nav bezīpakuma veikala. Man cerams, ka Rāzaknī arī, kad būs kāds uzņēmies, kas tu uzaņemsies un atvērs tad ne tikai bezīpakuma veikalu, bet vītu, kur pulcētīs, kur attīstīsies tādai kopīnai, kas domā par vidi. Nākamā praktiskā darbnīca par sadzīves ķīmijas un ķermeņa kopšanas līdzekļu izveidi no dabai draudzīgiem materiāliem Viļānos gaidāma 24. aprīlī. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Tik tālu par aktualitātēm Latvijā un reģionos, ziņu izskaņā vēl laika prognoze. Naktī valsts austrumu daļā debesis klārs mākoņi, Daugavpils pusē iespējams lietus, gaisa temperatūra naktī no -3 līdz +2 grādiem. Dienā būs neliels mākoņu daudzums, debesis brīžiem skaidrosies, Kurzemē brāzmains vējš pūtīs ar ātrumu līdz 10-12 metri sekundē. Gaisa temperatūra dienā +5 plus +8 grādi. Turpmākajās naktīs daļai mākoņains laiks naktī uz ceturtdienu Latgalē ir iespējams lietus, bet naktī uz piektdienu zem skaidrām debesīm jau gaisa temperatūra noslīdēs zem nulles. Trešdien vēl ir gaidāma mākoņēda diena, uzlīs arī lietus, bet turpmākās dienas debesis skaidrosies, ļaujot uzspīdēt arī saulē. Tiesa gan vējš joprojām būs brāzmains. Gaisa temperatūra turpmākajās dienās no +3 līdz +9 grādiem. Latvijas ziņas ar to arī šovakar izskanējušas. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Tiekamies jau atkal rītvakar. Visu labu!